vajag atjaunot mūsu domāšanu, kā jūs domājat? Ar Dievu vārdu, katru dienu vārdu. O, pareizi. Atcerēsimies sākumā bišķiņ, ko mēs iepriekšējā svētdienā runājām. Mēs iepriekšējā svētdienā sapratām un pieņēmām, es ticu, un apzinājāmies, ka svētais gars dzīvo mūsos. Pareizi? Kad mēs pieņemam Jēzus Kristu nožēlam grēks, tanī brīdī mūsos iemājās svētais gars. Kad mēs saprotam, ka tas svētais gars, kas dzīvo mūsos, viņš arī jāaktivizē. Un kad mēs sludinām neticīgiem cilvēkiem, ejam tie neticīgiem cilvēkiem, svētā gara spēks aktivizējas tad. Viņš aktivizējas tad, kad mēs ejam pie neglābtiem, pie neticīgiem, tad viņš aktivizējas. Tad Dievs sāk darboties. Nav to jūtas savā dzīvē, ka tā ir. Jā. Un es vēl mēs pārnājam, ka galvenais aicinājums mūsu dzīvē ir parādīt Dievu šeit uz zemes. Ne sevi parādīt, bet Dievu parādīt. Caur savu dzīvi, evangelizāciju, saviem darbiem arī var parādīt Dievu. Mēs ejam pasaulē un rādam šo gaismu, šo mīlestību. Un mēs runājam par to, ka Dievu nevar parādīt ar likumu, bet gan ar mīlestību. Jo Dievs ir mīlestība. Mēs arī sapratām, ka mēs sapratām arī, ka kad Ādams krita grēkā, tas Ādama grēks ietekmēja visu cilvēci. Atceries arī, kas notika, kad Ādams krita grēkā. Mēs zinām, ka cilvēks ir gars, ja? Viņam ir garam ir dvēseli un dzīvo miesā. Un kad Dievs radīja cilvēkus, ja? Kad Dievs radīja cilvēku, nu, pirmos cilvēkus, mēs zinām, ka gars dominēja. Pareizi? Ka gars dominēja par cilvēkiem. Atcerieties, ka gars dominēja. Jo cilvēki ir garīgas būtnes, kā mēs zinām. Garīgas būtnes. Bet tad, kad Ādams krita grēkā, kas notika? Atceries saikos, ko es runāju, kas notika? Vēseli sāka dominēt par garu, tad, kad krita grēkā. Pirms tam gars dominēja par dvēseli, bet tad, kad krita grēkā, dvēseli sāka dominēt par garu. Cilvēki ir dvēseliski, visi piedzīmes. Tagad, kas piedzīme, cilvēki ir dvēseliski. Es skatījos šito video, es jau nebija klāt, bet es skatījos. Un radās problēma. Dvēseli sāka dominēt par garu. Un kad dvēseli dominē, tad sākās zirgs cilvēks dzīvē. Radinieki šausmās. Dvēseli, tas ir viss balstās uz jūtām, uz emocijām cilvēku dzīvē. Viņus vairs nevada Dievu gars, nevada no tie Dievu principi, Dievu tie standārti, bet viņus vada dvēseli. Viņus sāk egoistiski, kas viņi domā. Tāpēc, ka dvēseli nekad ne pret vienu neparādīs mīlestību. Viņa tikai parāda mīlestību pret sevi. Tas ir jūtas, visas ir miesīgās. Jā, miesīgas pret sevi. Jo cilvēks dzīvojot bez Jēzus Kristus, mīl vienīgi sevi. Tu domā, ka tu mīli citu, zini? Bet bez Jēzus, izņemot, tu mīli sevi, zini? Mīli sevi. Kad dvēseli sāk dominēt, tu nevar izpaust Dievu. Viņa mīlestība, tas nav iespējams. Bet tad, kad mēs pieņemam Jēzu Kristu, atkal, kad nožēlam grēks un pieņemam Jēzu Kristu, mūsos iemājo svētais gars, un mēs tagad atkal esam savienoti ar Dievu, un mēs atdzimstam no Dievu gara, piedzimstam no augšanas, un kas notiek? Atkal gars sāk dominēt par dvēseli. Atgriežas to, ko pazaudēja Ādama grēkā krišana. Mēs ar šo grēku nožēlas lūkšanu atgriežam to cilvēku, kādu Dievs mums ir radījis. Dievu vadībā visu. Jā, sākās Dievu vadību mūsu dzīvi. Nē, es tie vērušu, kādreiz izmainās visu atmosfēru, visu domas.
Nu, jūs jau var laikam lūdzāt, ka es uzrakstīju, es ar turpiniet lūgt, un rekā Dievs izkārto, ka es tiku pie jums, es domāju, ka es netikšu. Nu jā, tāpēc es sapratu, ka cilvēks piedzimst no augšienes, tad cilvēkam sākas sadraudzība ar svēto garu, svētais gars iemaiņo, un sāk dominēt pār dvēseli atkal Dieva gars. Cilvēks sāk dzīvot jaunu dievišķu dzīvi. Bet ir viens bet, par ko es šodien runāšu, ir viens bet, kad cilvēks nožēlo grēkus, pieņem sirdī Jēzus Kristu, tad gars ir glāts, bet dvēsele, kas notiek ar dvēseli? Dievs, kā jūs domājat? Kas notiek ar, kā tu domā, kas notiek ar cilvēku dvēseli? Gars ir tev glāts, gars ir glāts Dievam, visi tu piedzīvis no augšanas, tu esi savērts ar Tieši pīstīt to dvēseli. Vai tad dvēsela mainās? Kā jūs domājat, dvēsela tad mainās? Jā, nu jaunus radinus. Tāpēc, ziniet, es gribēju pateikt, svētajam garam ir pretējs raksturs nekā dvēseli. Nekā miesai. Un tavai dvēsele ir jāizmainās. Dievs mainās. Bet tev ir jāizmaina domāšana. Jāizmaina domāšana, jo dvēseli, kas ir dvēseli, ir griba, prāts un emocijas. Domā. Tas ir jāatjauno, Protams, Dievs palīdz, gars tev palīdz, bet pašam jāstrādā pie sevis, pie savu prāta, pie savām domām. Cilvēkam pašam jāstrādā. Jā, iekšējais cilvēks. Nu jā, nu, jāstrādā pie savu prāta. Jācenšās dzīvot tā, panākt tā, lai dvēseli atbilst Dievam, lai tev viss prāts mainītos, jo tu jau līdz Jēzum Kristum, līdz tu pieņem Dievu, līdz tu grēku nožēlē, īstenībā cilvēks jau bija dvēselis, saprotu, viņam bija domas bija savādāks, es paredzēju, ka tu domāji viss savādāk nekā. Tā kā pasaulē. Jā, jā, un tev tas viss tagad ir jāapmaina, nevar vecā doma, vecā prātā dzīvot vecās domās. Un es tad izstāstīšu gadījumu, kā es sapratu, kas man jāmaina, un kas ir jāatjauno, un kā tas viss darbojas. Reiz notika tāds gadījums manā dzīvē. Tas nebija tieši saistīts ar mani, bet es dzirdēju internetā vienu liecību dzirdēju. Un pirms tam man bija tā, ka man bija man dēls, nu, vecākais dēls dzīvo Īrijā, vecākais dēls, ja? Un viņš netur strādāja normāli, ne, viņš varēja nopelnīt kaut ko, tur viņa atlaida arī no darba, un viņš arī tādī totalizātoros visu naudu nospēlē, viņam bija nauda, nekā nebija, un viņam galīgi, jo viņi tur arī tie, ko viņš dzīvoja, gribēja viņu, nu, lai viņš brauc tur prom, atpakaļ uz Latviju, bet es sapratu, ka viņš nu, pilnīgi bezdēvīgi dzīvo, viņš arī lietēja alkoholu un visu. Un es sāku lūgt par viņu Dievu vienkārši. Es jau biju kristīts kļūšu, un es sāku par savu dēlu lūgt Dievu, par viņu glābšanu. Bet viena lieta tāda notika, ko es vairāk lūdzu, jau es sliktāk paliek, zini. Es domāju, lūdzu, lūdzu, bet paliek ar sliktāk un sliktāk, zini. Man, es ar fiziskām acīm skatoties, man liekas, ka es lūdzu, bet paliek viens sliktāk. Un viņš arī atbrauc, kad jau uz Latviju atbrauc nu, pie manīm. Nu, es skatos, viņš runā kaut kāds muļķības aplam. Mēs ar Aiks saka, mēs iesim uz dievkalpām. Viņš saka, nē, es nekādu dievkalpu, mēs iešu dzert, kādu dievkalpu. Es neko negribu nekādu dievkalpu. Un es domāju, manas lūkšanas ir veltīgas. Es domāju, neko nevar izmainīt. Palieka viens sliktāk. Un man rokas jau sāk nolaist. Es domāju, nu, piškam kļūt. Es domāju, nav nekāda jēga. Un es domāju, kā var palīdzēt šajā grūtajā brīdī. Un tad es skatījos Bībelē, un es nevarēju saprast, kas ir, un kā to var visu izmainīt. Un tad es ieslēdzu datoru un sāku skatīties no visādas kristīgas liecības. Nu, tā, ne jau tieši saistīt ar viņu, bet es vienkārši uz tā. Vienī brīdī tur es mājās sāku steidzās kristīgas liecības, jo man likās, ka viss nekas nemainīsies, nevar viņu nekur izglābt. Viņš tur runā kaut ko pavisam citu, viņam nevajag ne Dievs, nekas, un es
Un es domāju, ko lai daru? Un es sāku klausoties kristīgas liecības, un pēkšņi viena liecība man kaut kā tādā galvā tur sāk uzrunāt man tā liecība. Bija tāda tur situācija, nu, mācītājs, jā, nu, mācītājs, draudzs mācītājs, arī gāja evanģelizēt, jā, nu, evanģelizēja un sludināja, un viņš tie vairāk narkomāniem un tur dzērājiem, un viņš, nu, kā viņš iet pie viņiem, viņam tāpat kā manam dēlam, viņš iet pie viņiem, grib viņus stāstīt pa Jēzu, viņi negrib klausīties viņus. Neviens negrib klausīties, neviens, viss viņu atrāja, neviens negrib ar viņu sarunāties, neviens pie Dievu nenāk, viņš nevar saprast, ko ledē, un viņš aizgāja pie savu tēva, nu, kas arī jau, nu, vecāks gados, un prasīja padomu, ko lai viņš dara, nu, tas cilvēks nevar izglābt. Viņš saka, es eju pie tiem neglābtiem, pie tiem narkomāniem un dzērēm un sludinu, bet viņi negrib klausīties, viņš saka. Un kad es runāju, viņi no manim novēršas. Un ko lai daru, viņi, ko lai daru, viņi negrib nākt pie Jēzus. Un tēvs teica, klausies, viņš teica, interesi paklāsies, kā, viņa, kā tā liecība bija. Tēvs teica, klausies, viņš teica, kad tu redzi čūsku, ja? Viņš saka, kad tu redzi čūsku. Viņš, čūska ir tāds periods, ka viņa nomet vecu ādu, ja? Un zem tās vecās ādas ir jauna āda. Ziniet, kad čūsku pat vairākas reizes gadā, laikam, tur nomet ādu, viņa ir jauna smuka āda, tad, tā, tad vecā āda, tad kraupēna paliek smuka āda, kad viņa nomet skaista jauna āda. Un klausies, kamēr viņa tādī vecā ādā, mēs, mums ieraug, ka zem tās vecās ādas ir jauna āda. Skaista āda. Un tās teica dēlam, mums tā jāiemācās skatīties uz tiem neglābtiem cilvēkiem. Tu tagad redzi, viņus tur narkomāns dzērēs, bet ierauj viņos to jauno cilvēku. Tu vēl redzi tikai to veco to, nu, to cilvēku. Tevi ar savām garīgām acīm ierauj, ka viņš ir glābts, ka viņš ir pie Dieva, ka viņš nāk uz baznīcu, uz draugu, bet tā iemācās skatīties. Ticībā iemācās skatīties. Tā kā tu mācīji. Ne uz ārējo apvalgu skatīties, bet uz to iekšējo čaulu. Ne uz ārējo cilvēku korpusu, bet skatīties iekšpusē, tur cilvēkā iekšpusē. Ka viņš ir jauns radījums, skatīties jau, ka viņš ir glābts. Un es tā padomāju, un es sāku savu dēlu tā skatīties. Es sāku apliecināties, mans dēls ir glābts, es teicu, viņš ar nav. Es sāku ticēt, sāku apliecināt, viņš pie mums dzīvoja klāt, un pēkšņi viņā sākās izmaiņas. Viņš, mēs uztaisījām neformālu pasākumu, tādu neformālu pasākumu, tur uzaicināja tur cilvēks no prieku vēst, mēs gājām prieku vēst, tad brīdī gāju draudzē. Un tās meitenes tur arī bija smukas, un tur tāds atnākuši. Un viņš teica, nu, otrā atnāca nākušā dienā uz divtoklēm, nu, manam tam dēlam. Tās meitenes arī bija smukas, skaistas, un viņš, nu, otrs nevar pateikt, nē, viņš teica, jā, jā, es atnākuši. Un viņš aizgāja ar divu kalpojumu, prieku vēst, un tā meitenes, viņas saka, modri, nu, kad bija tā grēka nožās lūkšana, mācītājs teica, nu, kas nav pieņēmuši, ja es, lai iziet priekšā un nožēlo grēks un pieņem iet. A, viņš jau bija ļoti liels pretinieks. A, tās meitenes saka, nu, motri, iziet priekšā, iziet priekšā. Nu, taču, ko tad tu nevar, te, ko citi, kas tad tu... Viņam tāds, zina, kā meitenes smukšā pabakst un tur pasaka, nu, labi, viņš izgāja. Un uzskaitīja to grēku nožēlas lūkšanu. Un viss. Sāk uz Bībeles skoliņa, nokristījās, bija jauna, un kalpo Dievu, un tagad dzīvo Ukrainā, iet draudzēm un ķantenī, jā, viss kristies, stāst par Jēzu, man tu visu laikā iesaid, tad tur kaut ko grib parunāt, es tik par Jēzu vien tik runā. redziet, kā ir, ieraudzīja to, es noskatījos to video, to liecību, un es sāku tarīties viņus kā uz jaunu radību. Un Dievs viss sakārtoja, viņš redzēja manu ticību, manu to vēlēšanos, ka tā, un ticību, ka tas dēls var tikt izglābts, un viņš tika izglābts. Un mana māma tieši tāda pat liecība, manai māmai līdzīgi bija, kad es biju narkomāns, viņa arī, viņa pārnība lūdze, ja, bet man palika sliktāk un sliktāk un sliktāk. Un īstenībā ar fiziskām acīm skatoties,
Viņai vajadzēja visai mest lūkšanām, lūkšanas pie mālas, un jo izskatījās viens sliktāk, sliktāk. A, viņa ticēja, viņa skatījās uz manīm kā jau uz glātu, kā jau cilvēki, kas te slūdina, un viss, viņa jau tāda redzēja mani. Un piedomājies, un Dievs izdarīja visu situāciju, sakārtoja, ka es tik izglātu, tie domājies. Un redzi? Man kaķi ir tāpat, es klausījos, kad tu suni stāstīji video, skatījos, un man kaķītim bija slim. Un es arī lūdzu un skatījos, kā vesels, viņš palika vesels. jā, pa dzīvniekiem. Es esmu dzirdējis, ka mācītājs viens teica, viņš no sākumā trenējās uz dzīvniekiem lūdzu, pareizāk. Viņš nu, vēl nebija sācis nu, kalpot dziedināšanas kalpot, viņš sāka par dzīvniekiem lūgt. Un dzīvnieki sāka izvesļoties, bet viņš sāka lūgt par cilvēku. Viņš trenējās uz dzīvniekiem sākumā. Jā. Dzīvnieks arī dziedina, kad tu lūgt. Es visu saku, viņu klaut, es saku, paldies Dievam, ka tu esi vesels. Jo tur likās, ka jau viss tam dzīvniekam. Jā, vai, redzi kā paldies Dievam. Jā, un šī ir tā liecība, kas runāja manā sirdī. Pēc tam mans dēls tikt izglāts, ja domājieties, kā Dievs viss sakārto. Sakārto. Jā. Tā kā nevar plint mest krūmos. Tev liekas, ka tas cilvēks ir galīgā tādā situācijā, ka viņam nekad viņš nenāks pie Dievu. Vai tu redzēsi viņu izmainīt, tad arī dzīvē viss izmainīsies. Tā kā es teicu, mēs jau sastāvam no trīs lietām, bet ka mums ir garsts dvēseli un miesa, kā es jau teicu, jā. Bet mums jāsaprot, ka mēs neesam atsevišķi tās trīs lietas, mēs esam garīga būtne. Un tas, mēs esam garsts, mums ir dvēseli un mēs dzīvojam miesā pareizi. Viss kopā, mēs esam viens īstenībā, mēs neesam katra atsevišķi tā daļa, viss kopā mēs. Un tāpēc, kad mēs mirstam, Nelīne, ziniet, kad mēs mirstam, mēs nepārtraucam savu eksistenci, ka cilvēks, ka nomirst, viņš nepārtrauc seks. Tāpēc, ka pēc šīs zemes dzīves mēs vienkārši vairs nedzīvojam miesā, bet pārceļāmies dzīvot pie tā kunga debesīs. Ziniet? Pēc šīs zemes dzīves. Forši? Jā. Pie tā kunga debesīs pārceļāmies. Un ziniet, tā, ka Bībele saka, ka atnāks arī diena, kad arī mūsu tas ķermenis tiks atdzīvināts un augšām celts. Tā kā Jēzum, mums apskaidrot miesi. Mēs to nebūsim debesīs kaut kā darīgi, zin tādi eņģeri. Mēs būsim normāli tagad cilvēki, kaut gari, vai tā, tu staigās, ies, sasveicinās, ja būs savu māju tur. Tu zini, ka Jēzus ir gatavs mums mājviet tur debesī. Savu māju, tu būs bijis brīniši laimīgs, tu būs. Vai, paradīzes. Mums būs apskaidrots ķermenis. Bībeles saka, mums būs apskaidrot miesa kā Jēzu. Un kas notiek tajā brīdī, kad mēs... Es gribēju to, nu, tagad šodien par to runāt. Kas notiek tajā brīdī, kad mēs nožēlojam grēkus un pieņemam sirdī Jēzus Kristu. Kas notiek tajā brīdī? Un skaidri jāsaprot, kas notiek ar mūsu garu. Nu, kā es teicu, mūsu gars piedzims no augšienas. Atzīmes no Dieva gara piedzims no augšienas. Un kā es teicu, kas notiek ar mūsu dvēseli? Kā tu domā, kas notiek ar mūsu dvēseli? Ko? Kā jau es teicu? Kas notiek grēku nožēlas brīdī ar mūsu dvēseli? Tikko es teicu, neatceļas? Nekas nenotiek ar dvēseli, saprot? Dvēseli nemainīja paliek. Dievs atbrīvo un atkarībā, piedot grētus. Jā, piedot, bet dvēseli paliek nemainīga. Nekas nenotiek, tā ir patiesība, ka mēs nožēlojam grēks, pieņem sirdī Jēzus, mūsu gars atzīmes, piedzīmes no augšienas. Jā, un mēs esam izglāti Dievam, izglāti mūsu gars ir izglāti Dievam. Un kļūdāni domāt, ka viss notiek tagad, viss tagad būs tev, viss tev, tu tagad būsi, viss tu domās par esam savādāk, viss tev. Tā jau nav, automātiski viss tā nenotiek, jo tavai dvēselē ir jāatjaunojas, saproti? Arī dvēselē jāatjaunojas. Gars tad ir izglāts, bet dvēselē ir jāatjaunojas. Un ja tavu dvēselē atjaunojas, jā? Tad dvēseli atjaunojas. Tad tu dzīvo uzvarētāju dzīvi.
tu jau šeit uz zemes dzīvo kā absolūtā zemē, pareizi, kad tev dvēseli atjaunojas. Bet pie tās dvēseles es pastāstu, ka jāstrādā, lai viņu atjaunot. Nav jau, tu domā, ka viss notiks pats no sevis. Tā tu noskaidri sēžu grēku nožēlas lūkšanu un viss tagad nav tā, nav. Cilvēki ir lielās problēmās, jo ir daudz kristiešu, tu ziniet, ka viņi dzīvo vēl vecais cilvēks, vecā domāšana, viņiem ir vecais, vecā daba, vēl daudziem. Mums vajag nodarboties ar šo dvēseles atjaunināšanu. To jau arī saka Bībele, klausieties, kas ir dvēsele, kas ir dvēsele, kā es teicu, tā ir prāts, griba un emocijas. Un tavā dzīvē būs uzvara tikai tad, ja tava dvēsele būs atjaunināta, atjaunota, dvēsele būs atjaunināta. Kā jau es teicu, nu, jūs jau zināt, ja, kad mēs piedzimstam no augšienas, tad, kad mēs pieņemam Jēzu, tad mums jāsaprot, ka to mēs nevaram nopelnīt ar darbiem, pareizi, ar darbiem to glābšanu, jo nevaram nopelnīt ar darbiem. Nevaram debesīs nokļūt ar darbiem, pareizi? Mēs zinām, ka glābšana mūsu dzīvē atnāk, pateicoties Jēzus Kristus asinīm, pareizi? Jēzus Kristus upurim, Jēzus Kristus izlietām asinīm. Mēs atnācām uz draudz, pareizi? Nožēlojam grēkus, pieņemam sirdī Jēzus, noskaidījām šo grēku nožēlas lūkšanu, mūs piedeva un Dievs nomazgāja mūs ar savām asinīm, un tad mēs atzinām no Dieva gara, piedzimām no augšienas. Un mums jāsaprot, ka mēs ejam uz debesīm, ne pēc mūsu darbiem, ja? Bet tāpēc, ka Jēzus nomir par mums. Kurš no jums tic, ka, nu, es gribētu tādu uzdot jautājumu. Kurš no jums tagad tic, kad tu tagad jūs nomirtu, ja? Nu, pēc zemes Dievs, nomirtu, ka jūs iesat uz debesīm. Es 100%. Ko? Es 100%. Jā. Es tikai nezinu, kā viņš kā domā, bet es tā domāju. Jā. Nu, piemēram, tagad, kad tu nomirti, nu, sorry, tu tagad nenomirsi, bet ja, nu, ja tu nomirti tieši tagad, tu tici, ka tu tagad nokļūsi debesīs? Nu, jā. Nē, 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 tu nenomirsi, bet jā, jā, nu, no, jā, nu, notika kaut kas, nu, piemēram. Es esmu Dieva prātā. Ne, tā. Nu, tici. Nu, bet zin, ko, nē, zin, ko es gribēju tādi pateikt, tu jau vai uz debesīm, ne tāpēc, ka tu kaut ko būtu labi izdarīsi vai kaut ko slikti pareizi. Tu ej uz debesīm tāpēc, ka tu izdari Jēzus. Jā. Ne tu, bet viņš, pareizi. Viņš izlēja asins, viņš samaksā. Un ja tu pieņem to, tad tu ej uz debesīm. Saprot? Ja tu pieņem Jēzus to. Un... Kas tic, nemirs ne mūžam. Jā, jā, jā. Tāpēc mums katram ir izvēle, kā saprot, iet pie Dieva, nē. Pareizi? Mātiņ, tev ir izvēle, iet pie Dieva, nē. Dzīvot mūžīgi. Vai nedzīvot ar pie Dieva mūžībā. Tas ir mūsu gars. Tātad, ka mūsu gars ir jauns. Jauns radījums, ja mēs kļūstam jaunu radījumu, piedzimst no augšienas. Bet dvēseli, kā es teicu, nav atjaunot. Dvēseli nav atjaunot. Dievs ja strādā dvēseli, tas tā. Nu jā, bet klausies, kā tas viss notiek. Es arī gribu šodien to izstāstīt. Un ja tavu dvēseli nav atjaunot, tad sātnam, vēlnam ir pieeja pie tevīm, saproti? Nav redzēts, kad arī kristiešiem visāds mēsli, pilna dzīve. Tāpēc, kā dvēseli neatjauno dvēseli. Mēs šis redzējuši tādas lietas, laulības pārkāpšanas un visāds notiek. Arī kristiešiem neatjauno dvēseli. Jo mēs būtu nav ievērojuši, ka kristieci iet baznīcā, viņš arī tur ir skaudis, lepens, egoists. Dzīvo sakāvē, vienmēr viņam nekā nav, viņam sliktu, viņam ir vienmēr nabadzība un trūka. Zin tāda slikta domāšana, negatīva domāšana daudziem ir kristiešiem. Nav aigat, mēs mājas grupiņā ievērojuši, vai tur sūdzās, nekā viņam nav, viss viņam nekā, nekad, jo paiet jau 10 gadi ar Dievu, viņam nekā, nekad, nekas viņam. Jābūt pateicīgam, kur tas ir. Jā, jā, visu laiku dzīvo sakāvē. Kāpēc, kāpēc? Viens iemesls, kāpēc tā ir, kā jūs domājat? Kaut ko iedos, viņš tā patās. Nē, nē, kāpēc tā ir? Tāpēc, ka viņam nav atjaunot dvēseli. Viņš nav atjaunot savu dvēseli, saprot. Viņš ir pieņēmis Jēzu, viņa gars ir
glābs, bet viņa dvēsele nav atjaunota. Viņš, viņš dzīvo sakāvē. Nu, un vēlns visu laiku viņa tiek iekšā, viņa dzīvē, viņa visu laiku moca un tirda, un viņš ir kā citāds nabadziņš, un viņa nekā nav. Viņa prāts nav atjaunots. Zūdīšanās. Viņš ir miesīgs kristietis. Miesīgs kristietis dzīvo, un viņa durvis ir atvērtas sātenam. Un, bet mums vajag atjaunot šis prāts. Mums vajag atjaunot šis prāts. Atceries, kā es stāstīju tagad tai čūskai. Nu, mēs to veco, to veco cilvēku. Mums... Ticībā. Viņam nav ticības, tam neatjaunotam. Vai ticība. Mums jāstrādā pie savām domām. Pie savām domām, saprat, pie savām domām. Ot, ir augsts, kā es ir nefantazē. Atstādus, domā par savu sievu. Domā, man ir viss skaistā, kā sievis labāk. Nefantazē, ne, nekrīt kā... Tas ir tavs prāts. Tu esi, tavs prāts ir tavs cīņas laukas, zin, kas ir. Tu atjaunos, sāc domāt savādāk, nekā tu agrāk domās. Strādā pie savām domām. Un es jums pateiktu, kā var strādāt pie savām domām. Es pastāstīšu. Ai, jau zini, kā var strādāt. Zini, kā var strādāt pie savām domām, pie savu prātu. Lai būtu svētības dzīvē. Ja tu atjauno savu prātu, savu domašanu, tev sāksies svētības dzīvē. Jo Dievs mums ir daudz, ko sagatavojas, ziniet? Bet mēs vienkārši, ne, kamēr neatjaunojam savu prātu, mēs ļaujam vēlnam tur pa mūsu prātu ņemties, manipulēt mūsu vēsti visādās kārībās, visādās iekšā, tāpēc, ka mēs neesam atjaunojuši savu prātu. Jo, bet tā, ka tu ir atjaunots prāts, zin kā ir? To viss notiek dzīvē. Tu kaut ko tik, ne, tu kaut ko tik padoma un ir jau tas. Tev nemaz pat nav jālūdz, ne? Tu pa kaut kādām lietām tu padoma, un tu tas tā, puh, skatās, ir jau. Tev pat nav pat, man, mums ir tā pat nav jālūdz, citreiz. Kaut ko padomā pa kaut ko, skatās, vai ir jau notiek tas, tikai padomāji. Tikai jau svēti, saprot, ja tev ir atjaunots prats, viņš jau svēti. Es izlasīšu, lai jūs nedomāt, ka tas ir tikai mans kaut kāds izgudrojums, bišķiņ bībeli izlasīšu, ja? Ko Bībele saka? Bībele saka tā, tad nu es jums piekodinu, tas kungs ir mans liecinieks. Liecinieks, vai es nedzīvoju tā kā pagāni, viņš saka, kā bezdīvīgi cilvēki, lai mēs tā vairs nedzīvoju, kā neticīgi cilvēki, kas dzīvo savā sirdsprāta tukšumā, tas, lai mēs tā nedzīvojam. Viņš teica, Dievs saka, nu, lai mēs nedzīvojam tā kā neticīgi cilvēki, kas savas nezināšanas dēļ un sirds apcietinātības dēļ ir aptumšojušies savā izpratnē, tā redzi? Un atsešinājušies dzīvībai, kas no Dieva, kas ir zaudējuši visu savus kauna izjūtas un sākuši nodoties izvirtībai, sagandējuši savu dzīvi ar visādiem netiklības darbiem un mankārību, bet tā jūs Kristu un neesat mācījušies, viņš saka. Jūs par viņu esat dzirdējuši un mācījušies tā, kā patiesība ar Jēzu, kas līdz ar agrākās dzīves veidu jums jāatmet, jums ir jāatmet vecais cilvēks, kas savu kārību pievilciet bojā un jāatjaunojas, Bībele saka, savā sirdsprātā. Bībele saka, Dievs jau tev neatjaunos tavu prātu, ja tu pats nestrādās pie savu domām, tev jau pašam pie savu prātu, ja tu... Dievs jau tavā vietā nevar domāt, cilvēki pašam ir, tev jau prātu, Dievs jau nevar tavā, nu, domāt, tavas domas ir tavas domas, pareizi, tavas prāts ir tavas, tev ir dots tas prāts. Jāklaus, ko Dievs tev nu, jā, bet tu pagāji, jā, jā, bet tev pašam tas ir jāpieņem lēmums, jādomā, pašam sīm, nu, jā. Un jāapģēba mums jaunais cilvēks, kas radīts, redzi, pēc Dieva patiesā, taisnībā un svētumā. Tāpēc atmetiet melus un runājiet patiesību, ik viens ar savu tuvāko, jo mēs savā starpā esam locekļi. Dusmās neapkrēkojieties, lai saule nenoriet jums dusmojoties un nedodiet vietu vēlnam. Kā zadzis, lai vairs nezog, bet lai labāk cenšas sev sagādāt godīgu iztiku, ar savu roku darbu, redz, bilse, lai būtu ko dot tam, kas ir trūkumā. No jūsu mutes, lai nenāk neviens nekrietnis vārds. Un tikai krietnis runas, kas draudzi ceļ un es svētību klausītājiem. Un nebēdiniet, Dievs saka, Dievu svēto garu. Nebēdiniet svēto garu.
ar ko jūs esat apzīmogoti atpestīšanas dienā. Kad tu pieņem Jēzu, tev iemantoja svētais gars, bet tu nebēdini ar savām kārībām, ar savām izvērtīgām domām. Nebēdini Dievu garu, ja tu gribi svētības no Dieva. Ja tu gribi, lai tavā dzīvē ir uzplaukums, ja tu gribi būt uzvērēties, nebēdini Dievu. Viņš jau tad tev nepalīdzēs, ja tu sabēdinās. Ja? Katrs rūgtums ir rakstīts, ātris sirdība, dusmas, bāršanās un zaime, vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums, Bībeles. Bet esiet cits pēc citu laipni un žēlsirdīgi. Piedodiet citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedevis. Piedodiet. Efeziešiem 4, 17, 32. Forši viss uzrakstīts? Jā, vienīgais tas, kad līdz saule norīt. Tas viss ir jāizdara. Jā, jā. Tiek tie paslēdzeņi, tie vārti salta. Nevis nedēļā nesam, bet arī dienā līdz salmoja. Tātad mums ir, kā Bībele, ko Bībele saka, mums ir jāatjaunojas savā sirdsprātā. Bībele tas saka, jāatjaunojas savā sirdsprātā un jāstrādā pie savas dvēseles, lai mēs sāku atbilst Dievam. Lai mēs darām to, kas Dievam ir patīkams. Dievam. Mums jāstādā pie savām domām. Tas mums nolasīja to vietu, kur bija to līdz saulu noriet. Tad sātenam durvis ir aizvērtas. Ā, nu, kur saulu noriet? Dusmās neapgrēkojieties, lai saule nenoriet jums dusmojoties. Nu, tas ir tas galvenais atslēgums. Nevis nedēļa mēģis staigāt. Tas ir līdzi. Un arī mēs tad cilvēki. Kādi vajag. Ja mēs strādāsim, saprat, pie samām domām, mēs saprat, sātenam durvis būs aizvērtas. Viņš netiks vairs tavā dzīvē iekšā. Bet ja tu atvērs durvis sātenam, viņš atkal tur ņemsies pa tā. Tāpēc kontrolē savas domas, kontrolē, ko tu kontrolē. Nevajag šitos darīt, tad vairs nevarēs kontrolēt. Jā, jā. Ziemā vajag ātri apīdot vasarā vēl līdz 15. Naktī. Saigāt ziemas vatudens mēnešos ātri pārstāt. Ja tavā dvēselē kaut kas nav atjaunots, saproti, savu to sātans uzbrūk tavā dzīvē. Jā. Ir tā, ja tu kaut ko neesi atjaunos. Kā mēs lasām Bībelē, kas tur rakstīts? Kā mēs izlasījām 4, 4, 4, 3, jāatjaunojas mums ir savā sirdsprātā. Tur tā rakstīts atsevišķi, ka izlasīt. Mums jāatjauno savu domāšanas nozīmē. Un kā mēs to varam izdarīt? Tagad es nonācam beigās līdz tādā vietai, kā mēs to varam izdarīt? Viegli jau patiet atjaunot, tā patiet atjauno, atjauno, visu laiku mēs te runājam. Bet kā to izdarīt? Kā? Kādā veidā? Kā tu domāji? Kā var atjaunot? Kā tu, kādā veidā atjauno? Nu, piemēram, es domāju, ar Dievu vārdu. Jā, lasu un lūdzu. Vēl kādā veidā lūgties, pareizi lūgties vai kā vēl? Piedošanam tam cilvēkam, ko tu esi apvainojis. Lasīt, lasīt Bībeli. Ja viņš piedos, tad uzreiz ātrāk. Un ko vēl varam darīt? Klausīties Dievu vārdu, nākt uz Dievu kalpojumiem, arī atjaunojamies. Ko vēl var? Apliecināt Dievu vārdu. Ņemt apsolījums, apliecināt Dievs teica tā, Sātans teica tā, Dievs teica tā. Sātans visu laiku tev mānīs, viņš runā tā, tu saka, a Dievs saka, ka ir tā. Tu apliecini, ko saka Dievs? Sadraudzībā būt ar Kristu. Tagad paklausies, ļoti interesanti. Kā mums ir jāpilda Dievu vārds? Jo, kā mēs zinām, cilvēks, kas pilda Dievu vārdu, ir svētīts cilvēks, pareizi? Kas pilda Dievu vārdu. Kā mums pildīt Dievu vārdu? Kā tu domā, kā mums pildīt Dievu vārdu? Jo sātans vienmēr nāks pie tevi, vēlams nāks un teiks visu laiku slikt kaut ko tev. Nav tā? Visu laiku viņš grib tev slikt pasaka. Vēlams un saka, nav tā jau, viņš vēlams un no citu cilvēkiem no mazām dienām, viņš saka daudziem, ka tev nekas nesenāks, ka tu kaut ko sāks darīt. Dari kaut ko savādāk, labāk vai nedari vispār, viņš pateiks, labāk nedari vispār. Tu esi neveiksminieks, man tā bija agrāk, es kaut ko gribu sākt darīt, man uzreiz tāds iekšēji balsis, tā dziga, tas nebija Dievs, cilvēki, te jau nekas nesanāks, tu jau tam citam jā, tam tur, tur tam jā, bet te jau ne, tu jau neesi tāds, kā viņš, ne? Es gribēju kļūt par sportistu,
Tu jau, ko tad tu, vat viņš, viņš ir tāds īpašs cilvēks, ko tad tu, tu jau nekas neesi, tu jau nebūsi tas sportis. Īstenībā es arī varu kļūt, katrs jau, kam vēlās, var kļūt par kaut. Aika teica, viņi gribēja būt dziedātāji. Viņi paņēma šo te vecam augliņu un tur, un tā viņi gribēja būt dziedātāji. Viņi nenotica, ka viņi var būt dziedātājs. Ir, ka cilvēks nenotica. Viņš domā, ka viņš jau nevar. Tu citi, jā, tur dzied, tur bumbieri nori un tur visi tiem tur sanāk, zini. Ai, ko tā esi, zini, esi man jā, no. Ai, īstenībā jau, īstenībā viņa ļoti laba balss, viņa arī būt tā dziedātāja. Vienkārši cilvēks nenotic un es, nu, nenotic. Tāpēc, ka Sātans māna. Nu, tam tagad jāsāk dziedāt. Sātans negrib, lai mēs iet ar savā aicinājumā, ko Dievs mums ir ielicis sirdī. Un vienmēr viņš teiks, ka tu ne tā, ne tā, un, bet kas mums jādara, kas mums jādara? Tad es pateikšu, kas mums jādara? Un zin kā balsātins, viņš jau saka, ka tev neviens nemīl, zin kā parasti viņš saka, ka tev nemīl neviens, neciena tev bieži viens, es ka skolā iet, zin kā cotur, kaut ko tev pasaka, paņem sirdī un tur padomā tā pareizi visādas negatīvas domas. Sātiņas jau grib cilvēku, lai viņš sākauts, lai viņš nelaimīgs, viņam jau ir doma, lai tas cilvēkam slikti iet pa dzīvi, lai viņš būtu, lai šeit ir pakārtis, tagad tu gribēji, lai izdarīt pašnāvību, lai viņam vispār visu dzīvi tur, lai viņš slikti domā. Bet ko saka Bībele? Ko saka Bībele? Mums jāskatās, ko Bībele saka. Nav jāskatās, ko saka. Bībele saka, ka mēs esam īpaši cilvēki. Bībele saka, ka mēs īpaši cilvēki. Ka mēs esam Dieva radījumi, pareizi. Ka mēs esam Dieva ķēnišķie priesteri. Nav tā rakstīts, ka mēs esam Dieva ķēnišķie. Ka mēs esam, es esmu Dieva dēls un tu esi Dieva meita, Bībele saka. Ka tu esi, jā, ka tu esi Dieva mīļais bērns, zini? Un tu sāc to pieņemt, sāc domāt, Sātans tev saka, tu, a, tu saka, ko Dievs saka, tu neklausies, ko viņš saka. Mums ir debes pilsonība. Un Bībele saka, ka tu esi uzvarētājs, saproti? Bībele saka, ka tu vari izdarīt vairāk nekā Jēzus, pat. Tur ir rakstīts vienā vietā, jūs darīsat vēl tās lietas, ko esmu vēl lielākas. Nav tā rakstīts? Paties, es saku, es Jēzus jums saku, kas man tic, tas arī tos darbs darīs, ko es daru, un vēl lielākus par tiem darīs, jo es noeju pie tēvi. Viņš vēl saka, jūs vēl lielākus darbs darīs nekā es. Tu ir domājis, Sātans saka, tu neko nevaru, Jēzus saka, jūs vēl lielākus darbs darīs nekā viņš. Bībeles saka, ka tu vari visu, jo tu vienā vietā rakstīts tā, bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi, pareizi. Manā vārdā tie ļaunas garus izdzīs, jaunā mēlēm runās, tie ar rokām pacels čūskas, un kad tie dzers nāvīgas zāles, tie nekaities. Un neveseliem viņu rokas uzliks un iekļūs veseli. Tev būs, tu pat dziedē, toreiz dziedināts cilvēks caur ticību, caur Dieva spēku. Dievs tev lietos. Tā kā mums nav jāklausās, ko Sātans, bet mums pirmais, kas ir, lai mēs dzīvotu uzvarē, jāmaina savu domāšanu, jādomā, ko Dieva domas. Es nevaru domāt. Tagad te pie cienīgiem tad saka, tas ir grāks. Un, bet viņi jau ar citiem spēkiem jā, jā. Darbojās. Viņi kā manipulē. Ko viņi no Dieva? Nu jā, viņi tur tā saka, jā, zin kā varētu šķiet te, vai, vai tas cilvēks ir, tas, kas cilvēks saka, viņš ar Dievu, vai viņš ir, vai viņš ir dziednieks, vai viņš ir, nu, Dieva kalba, zin kā es tādu sapratu, ka viņš, plus pēc kādā draudzē viņš iet, ja tas cilvēks pasaka, ka viņš ir draudzē, jā, un ka viņš ir kristietis, un ka viņam, viņš ir, viņam, Jēzus ir kungs, viņš ir Kristus miesā, jā, viņš var lūpa par tevi visu kārtībā, bet ja viņš neiet nevienā draudze, ja viņš nav Kristus miesā, tad tāds, tad viņš nav. Viņi jau ņem to spēku no zemes, nē, tāpēc, ja cilvēks nav draudze, viņš nav Kristus miesā, viņš nevar tev lūpa par tavu dziedināšanu, viņam viņš nepieder Kristumu. Kristumu pieder tikai cilvēki, kas ir Kristus miesā. Bet šitās tas saimnieks, kas tagad iet, tas sacensības rekurs, kas tā viena pateic, viņai ir jumis zīme, šitie te krustu zīmes mājās, lai gan viņi arī ir kaut kādā baznīcā tur uz divkalpoju. Nu jā, bet viņi mani, ka viņi jauc kopā visu. No. Uz divām. Klausies, kamēr tu klausies, ko runā Sātans, tu nepildi Dieva vārdu. Saprot, Dieva vārdu. Mums vajag, lai mēs pildītu Dieva vārdu.
kad tu sāc pieņemt Dievu vārdu, sāc ticēt, saprot, tad tu kļūsti par Dievu cilvēku un Dievs to sāk lietot. Tu kļūsti kā uzvarētājs. Tev jāapzinās, ka tu esi Dieva mīļais bērns, nevis to, ko Sātans saka, bet tev jāapzinās, kas tu esi Kristu, kas tu esi Dievā, pareizi, kas tu esi Dievā. Tev jāsaprot, ka Dievs atdeva savu dēlu par tevīm, lai tu būtu kopā ar viņu, pareizi, lai tu dzīvot jaunu, atjaunot dzīvi, svētīt dzīvi. Un tad, kad tu to visu pieņem, tu pildi Dieva vārdu, saprot? Kad tu pieņem visu, ko saka Bībele, nevis ko Sātans tev. Tu pildi Dieva vārdu. Tev jāpieņem, ko saka Bībele, nevis klausies, ko Sātans tev mūršķi, un tur mūl, un man tev, un tur runā melis. Tev jāpieņem, kā Sātans kaut ko saka, atver Bībele, kā Jēzus darīja, atcerieties, kā Jēzus darīja. Kā Jēzus darīja. Svētais gars viņu aizved tuksnesī. Ko Jēzus darīja, kad Sātans... Nu, viņš citēja Dieva vārdu. Jā, ņem reku, Jēzus ir paraugs. Kā Sātans nāca viņam klāt kaut ko teica, Jēzus, ko viņš darīja? Viņš teica, stāv rakstīts, stāv, viņš paņem Bībeli un Devu. Sātans vajagās atkāpas. Kad tev nāk virsū kāds un kaut ko grib tev pateikt, pasaka, skaties, kā rakstīts Bībelē. Paņem Bībeli un bliež viņam, bliež ar Dievu. Un tu redzies, viņš nevarēs neko tev izdarīt. Man tā ir internetā, zini? Man arī grib kaut ko, man tur... Vēstos raksts kaut kāds pārmet, un es paņēmu Dievu vārdu, ka pasaka, kā Bībeles, ko Dievs saka. Dievs ar un uz mums ar Bībeli. Viņiem nepatīk, viņi saka, ko tu ar Bībeli, tu pašā nav savs domas. Es saku, bet tu, man jau nav jādomā ar savu domu, es pasaku, ko Dievs saka. Man ir Dievu domas. Es saku, viņiem nepatīk, ka Bībeli, viņi zinām, man saka, kas tev pats nevar tu, tev visu laiku vajag Dievu, Dievu vārds, kas tu pašā nav domas. Es saku, kāpēc man vajag savs domas, man jau ir Bībeli, man ir instruments. Man ir Dieva vārds. Man ir Dieva vārds. Es pieņemu Dieva vārdu un es runāju, kas rakstīts Bībelē. To viņi tur visā, to viņi savu uztraucās, tie cilvēki. Viņi jau grib novērst. Jā, jā, Sātans ir, tas ir Sātans, es saprotu, ka Sātans. Viņam nepatīk, ka to Dieva vārdu. Jā, viņi ir pavedināt, lai viņu. Jā, jā, jo Jēzi var arī svētais gars, kad aizved tūkstasī. Sātans viņam piesējās. Un sāk viņu kārdināt, pareizi. Ko Jēzus teica? Ko Jēzus teica? Ja tu esi, ko Jēzus teica? Jo, jā, jo Sātans, ko viņam piesējās, ko teica? Ja tu esi Dieva dēls, tad izdari to un izdari šito. Pareizi, nebija tā, kad viņš teica. Izdari to. Ja tu esi Dieva dēls, tad parādi. Bet katru reizi, ko Jēzus darīja, viņš atbildēja ar Dieva vārdu. Ar Dieva vārdu, pareizi. Aldis ir. Katreiz atbildi ar Dieva vārdu, saproti? Katreiz, kad Sātans tev kaut ko grib. Jēzus mums paraugs tev kārdināt, ka tev nāk kaut kāds netiklis domas, kā nezinu, kā gadās vai kaut kāds. Jā, paņem Bībeli, lasi ko Bībeli, ko Dievs saka par to vietu. Kā Bībele saka, piemēram, kas tur rakstīts, neatgrēkojieties tur un tā, kas ir rakstīts par, piemēram, par kārībām tur. Ja tu jau savās domās domā par to pretiet, un tu esi jau pārkāps laulību Bībele, tu jau par domāt nevar, nu, nevar fantazēt. Domāt jau var paskatīt, smuka sieviete, viss normāli, nevajag fantazēt tur. Iztēloties tur, ko tu darīsi savu. Fantāzijās nevajag. Nevajag fantāzijas, tāpēc ir Dieva vārds. Jo, kad vēlns nāk pie tevis, tev jāapzinās, ka tu esi Dieva cilvēks. Dieva radījums, pareizi? Jā. Ka tu esi Dieva bērns. Atbildi viņam ar Dieva vārdu. Nevajag klausīties, ko saka. Sādams, vajag ticēt, ko saka Dieva vārds. Pareizi, amen. Un vai vajag zīvo arī reizēm, vajag arī pavēlēt tam Sātanam, lai viņš atkāpjas. Es arī tā daru, kad man nāk kaut kāds domas, saka, Sātan, bots, es prom atkāpjas, pazūd no man. Es saku, es citēju Dievu vārdu, ko saka Dievs. Mums jādzīvā kaut kā, tad mēs būsim uzvarētāji, saprot? Jāatjauno tā domāšana, tad jau ir mēs to uzvaru gūsim. Tad jau mums būs tās svētības, ko Dievs apsolīs. Ka mēs esam jauni radījumi. Saki, k
kad zēns nāk tā pie man klāt, saka, es esmu jauns radījums Jēzu Kristu, pasaka. Es eju uz debesīm, man viss izdosies. Sātan, tu vācies, man viss izdosies. Es esmu pats labākais, saka. Es esmu pats gudrākais, nu vajag kautrieties. Bet vēlns vienmēr grib nākt mūs apmānīt, nav tā? Grimam. Nu jā, viņš tik to vēl grib. Un viņš tikai grib, ka tu nevari, tev nekas nesanāks. Viņš grib izpostīt. Jā, jā. Bet mums vajag paņemt Dievu vārdu un atjaunot savu prātu. Un aiztaisīt vēlnam durvis un kļūt par uzvarētājiem. Jo mēs, mums jāsaprot, ko Dievs mums ir sagatavojis. Ziniet, ko mums Dievs ir sagatavojis īpaši dzīvē? Jūs apzināties, ko Dievs mums sagatavojis? Nē, gatavojis pārsteigumā. Dievs man iepriecinās. Par Bībelē izlasīt, cik daudz apsolījumi. Tie visi tie apsolījumi, kas rakstītas Bībelē, tie ir priekš tevi. Un ja cilvēks neatjauno savu prātu, sātans nāk, vēlns nāk un apmāna visu laiku cilvēku. Apmāna. Un turēs tev bailēs, zinkā, tur cilvēks bailēs, jā. Nezināšanā, sajūta. Zaudējuma, tā zaudējuma apziņa. Ja tu, bet ja tu gribi būt uzvarētājs savā dzīvē, tev jāatjauno savu domāšanu. Tātad, kāds, kā, ko mēs sapratām? Ka pirmais, kas mums ir jātic, ka tu eji uz debesīm. Mums pirmais ir jānotic, pats svarīgākais mums ir jānotic, ka mēs ejam uz debesīm. Dzīvi tas jāpieņems, ziniet, ja tu būtu laimīgs, lai tu tev jānotic, ka tu esi glābts un ka tu eji uz debesīm. Zini, cik forši, ka tu zini tādu apziņu, ka šī zemes dzīve, tas tikai ir pagaidām, īslaicīgs. Tas ir tikai tāds, nu, īslaicīgs. Salīdzot ar mūžību, iedomājies mūžību, salīdzot ar šitiem te gadiņiem, cik viņa ātri paiet. Tu redzi, kā iet tie gadiņi, iet un iet, a mūžība būs mūžīgi dzīvos, tu saproti? Un tas jau tikai īslaicīgs laiciņš. Ja mēs to apzināmies, pieņemam, ka tu ej uz debesīm, tu pavisam citādāk dzīvos un citādāk skatīsies uz visām lietām. Tu vairs neskatīsies tā uz dzīvi savu pirkstiem, zini? Skatīsies pavisam. Es agrāk domāju, kas tu jēg, tu vai pulēt, es tāpat, es domāju, nu, mēs viss beigsies, viss. Es nezināju, ka tāds mūžīgi neticē. Tagad es tik saprotu un zinu. Un tad bija nepatīk forši dzīvo. Tad likās, kādi jēgi tur pūlēties, tur tāpat viss nomirst. Tā es domāju. Nu, tā, un tāpēc viest tā nebija forši. Bet mums ir jāapzinās. Galvenais to apziņu. Jo to dziļāk tu to apziņu dabūs, jo tev, jo tu laimīgāk būs. Bet mums ir jādzīvo tāda apziņa, ka mēs šeit esam pagaidām. Es visu laiku tā domāju. Visu laiku to dabūt tādu apziņu, ka mēs pagaidām šīs zemes iemītnieki. Un ka mēs jau īstenībā, es jau tagad tā apzinos, un es arī to mājas grupiņā, kur stāstu cilvēku, ka es jau tagad esmu debesu valstības pilsonis. Es jau jūtos, ka mans vārds iekstīts dzīvības grāmatā, ka man nav nekādas pazudināšanas, kad es esmu glābts un uz mūžīgiem laikiem, man jau vairs neko nevar pretēji pārliecināt. Es to ir pieņēvis. Un es tam ļoti ticu, un man viegli, forši dzīvotāji ir arī forši, ka tu to apzinies, ka tu esi glābs, ka tu esi pie Dieva debesīs, tu būsi ar viņu kopā, zini, tas tev palīdz arī, palīdz. Bet mums jāsaprot, ka Dievs jau mūs tur gaida, iedomājies, gaida mūs. Un mēs būsim mūžībā viņu kopā, jā. Ka mēs šeit tikai īslaicīgi esam, jā, vai īslaicīgi. Un ka mums ir šī debes balva, ja domājies jau debes balva. Un ja mēs to pieņemam, mēs nav tā priecīgāk uzreiz sajūta. Jā. Ko? Ir tā priecīgāk. Bet lai mēs izpildītu šo Dieva aicinājumu, Dievam priekš, katram priekš mums ir kaut kāds aicinājums. Nezināt, ka katram priekš mums ir kaut kāds Dievam aicinājums tavā dzīvē, ko tu varētu pildīt šeit uz zemes kāds tev. Bet lai mēs varētu izpildīt to aicinājumu, mums jāizmaina savu domāšanu. Ja mēs dzīvosim vecās domāšanā, vecātenīt prātojumā, vēlns nāks klāt, un viņš negrib, lai tu izmainītu savu domāšanu. Viņš darīs visu iespējamo, lai tu neiet savu aicinājumā. Lai laika nekļūtu par dziedātāju, viņš jau izdarīja visu. Viņš negrib, lai tu izpildi savu aicinājumu. Viņš grib, lai ka tu jūties kā neveiksmīgs, ka tev nekas nesanāks. Tikko tu sāc kaut ko domāt, vēlns klāt uzreiz. Tev nekas nesanāk, ja tu bez Dieva, ja tu dzīvosi sātam melos. Viņš laika, nav tā, ka kaut to grib cilvēki, grib daudzreiz kaut ko uzsākt ar biznesu vai ko. Viņam uzreiz jau sātams,
tev nekas nesanāk, ko tur tur, o tas tur tas cits, viņam jā, viņam tur ir īpaši, ko tur tur, tev nekas nebūs, tev, un tikko tu tā notic, un tev arī nekas nesanāk, nav tā, vajag izmainīt, vai uzvarētāji domāšana būtu, es skatos viņu sportā arī, zini, ir komandas, zini, kas visu laiku uzvar, viņas ir vienādas komandas, zini, spēlē, Vienu visu laiku uzvar, tur paliek daži sekundes, es beigam, kāpēc vienu uzvar un tā, un kas viņi kaut kādu laimes hepiņus, tāpēc, ka viņiem ir tāds uzvarētāja gars, viņš tur ir pret, viņš, viņiem ir tāds, viņš ir uzvarētājs, pēc būtības tie cilvēki, viņi tāds uzvarētāja gars ir, ar citiem ir tāds, saka, viņi netic savai uzvarēt, zin, un viņi nevar uzvarēt, nevar. Dievs jau nāk palīgā tad, kad tu esi pārliecināts, ka, kas iegāja apsolītās zemēs, saprot, iegāja tas Kālebs un Jozo atlikti, viņi bija pārliecināti, viņi ticēja, saprot, ar tie, kas tur šaubījās, nu tā visā Izraela tauta, kas tam ir tūkstens, kāpēc viņi neiegāja apsolītās zemē, viņiem šaubījās, viņi nebija pārliecināti, viņi nebija uzvarētāji gari. Jā, viņi bija nobijuši. Jā, tāpēc nē, un tā jau arī reāli dzīvē. Dievs jau nāk palīdzēt tikai tad, ja tu tici, ka tu esi pārliecināts, ka tu esi uzvarēts. Ka Dievs palīdzēs. Tad Dievs palīdzēs, vārdi. Nu jā, jā, tā Dievs palīdzēs. Ka tu uzvarēsi to milzi, Dievs jā, būs ar tevi. Jā, Dāvida, ka Goliāti viņš uzvarē. Viņš jau bija, tas maziņš, vai saizmēt tā Goliāti. Viņš jau uzvarē, tāpēc, ka viņš bija ticēji, Dievs ir ar manim, kas var būt pret manim. Un viņš zina, nu, tu ir pārliecināts, tāpēc tā, tie uzvar. Vai tas uzvarētāji kārs, tas ir, Tā ir visās dzīves, tā Dievs nāk palīgā. Jā, jā. Mums, tāpēc mums vajag darboties pie sevim, lai mums būtu tas, nu, protams, mēs runājam tad par garīgām lietām, par Bībeles lietām, mums vajag tie apsolījumi, kas Bībelē visu laiku uz tiem balstīties un pārliecināt, ka tas, ka Dievs saka, tas tā arī ir. Nevis to, ko Sātans saka, bet to, ko Dievs saka, ko Dieva vārds saka. Ja Dievs vārds saka tā, tad ir tā, nevis. Nevis, ko sāt, un tur melo. Mums jāmaina savu domāšanu. Tad mēs iet, tad ir uzvarā. Un pirmais, es saprotu, tā domāšana ir jāmaina attiecībā pašam pret sevi. Galvenais, pašam pret sevi. Jāpieņem to, ko saka Bībele, saprot, pret sevi. Un, zin kā, es tad nodomēju, tā, man tāds priekšlikums, un kā mēs izrakstītās rakstvietas no Bībeles, izrakstītās rakstvietas no Bībeles, Man tāds uzdevums būtu arī pašam sev. Un ko saka Dieva vārds par tevi? Ir tur Bībelē rakstvietas, ko Dieva vārds saka par tevi? Piemēram, nu tā piemēram, es Andris Mējeris, piemēram, esmu Dieva ķēnišķais priesteris. Nu, tur Dieva vārds saka, ka mēs esam ķēnišķie priesteri. Tu uzraksti, un ko Dievs saka par tevi, un pieliec savu vārdu uz vārdu klāt. Piemēram, es Aiga Ikara, piemēram, Es esmu karaļu, karaļu meita. Nu, tur rakstīts, ka Dievs ir karaļu karalis, a viņa ir Dieva meita, viņa ir karaļu, karaļa meita. Ja domājies, kāds viņai pagodinājums? Un tā, es domāju, izrakstīt tādu lapiņu, jā? Viss, ko Bībala saka par tevi, kas tu esi, Jēzu Kristu, Dievā. Un piespraust to lapiņu pēc poguļu. Jo vēlns jau visu laiku mums grib pārliecināt, ka tu nekas neesi. Ka tev tie sapņi, ko tu ko aiki sapņoja bērnība, ka tie nekad nepiepildīsies viņam. Nu, pat viņi tā, kad viņi apņemsies, sāks dziedāt. Bet tagad viņi sāks dziedāt, redz, viņi sāks noticēt, ka viņa var spēj. Mums vajag tā prāta atjaunošana, saprot? Jā. Prāta atjaunošana. Nu, mums tās vecās domas ir jāapmaina pret jaunām domām. Tas ir galvenais, pret jaunām domām. Tas, es zinu, tagad tāda kaste, es salīdzinu, mums ir tas prāts, tagad tāda kaste, ja? Lai nebūtu tie atkritumi tam kastē, saprotas? Tie visi tie atkritumi jāizmet ārā. Un jāpiepilda ar Dievu vārdu, jāpiepilda galvu, pareizi? Ar Dievu vārdu. Vecais tas jāizmet ārā un jāpiepilda ar Dievu. Kādu Dievs tev redz? Kādu Dievs tev redz? Kādu viņš tev redz? Kā viņš uz tevi skatās? Kā viņš par tevi tic, kas tu esi? Jāsāk, pirmkārt, jāsāk ar sevi. Un otrais punkts, tas pirmais ir jāsāk ar sevi, jāizmaina savu domāšanu sevi. Un otrais punkts, es saku, jāskatās savā dvēselē, savā dzīves sfērās, kur tu esi vārš. Ir dažs dzīvēts, nav tāds, Dažas dzīvē sfēras, kur tu esi vārši. Nav tev kaut vai vāji. Ir vietas, kur tu esi vārši.
kur tevi bailes par kaut ko, atstumtība, citam šaubas par kaut ko. Ko es nepaspēju izdarīt? Nu, piemēram, bailes. Bet tu, tu skaties, ko saka Bībele, ja tev kaut kāds bailes par kaut ko. Saka, kad, ko Bībele saka par bailēm? Ko Bībele saka? Ka īsta mīlestība uzver jebkādas bailes, pareizi? Nē. Piepildi sevi ar domām, cik stipri Dievs tev mīl, piemēram. Tu uzvarēsi tās bailes. Tavu vājību vajag uzvarēt ar Dievu vārdu. Saprot, ar Dievu vārdu. Un nu, dienu, un es saprotu, lai tu visu to, lai visu tev tā domāšana izmaini, tev tas Dievu vārds vajag katru dienu lasīt, katru dienu. Mm-hmm. Katru dienu lasīt dienu. Un es ticu, ka, un apliecināt, ja? Un es ticu, ka pienāks tas brīdis, ka tajā sfērā, kur tu biji vārši, tu būs stiprāks nekā tas cilvēks, kur, kas varbūt bija tenis sfērā, bija pa teviem stiprāks. Tu tik ilgi to apliecinās, apliecinās, un to, ko saka Dievs, Dieva vārda, kamēr tu kļūs savien stiprāks. Varbūt uz sākumu uzreiz tā nebūs momentāli izmaiņas, bet es domāju, ka Dievs tev palīdzēs, ja tu apliecinās, neklausies sātan melos, bet saka, domā, ko saka Dieva vārds, ko saka Dieva vārds. Tad es domāju, ka tu kļūsi par Dievu cilvēku, tad mēs arī kļūsim par Dievu. Uzvarēt vēlnu. Dievs saka. Jā, un mēs uzvarēsim to, bet tad mēs uzvarēsim vēlnu darbus. Un vēlnu darbus, un tad mēs arī varēsim palīdzēt citiem cilvēkiem. Un ja mēs izmainīsim savu domāšanu, savu prātu, mēs būsim neuzvarētāji. Tāpēc mēs jau viņus necietā. Un mēs būsim uzvarētāji. Tu gribi būt uzvarētāji dzīvē. Un mēs varēsim arī palīdzēt citiem cilvēkiem būt uzvars dzīvēs, cilvēku dzīvēs. Vai uzvarētājiem, būt uzvarētājiem garam cilvēkam, vai uzvarēt. Tā mēs varēsim to vēl uzvarēt viņu to, tos melojumus, ko viņš melo māni, ka tu neko nevar. Tev mums jāizmaina savas prāts, jāatjaunojas savā sirdsprātā. Bībele saka, atjaunojas savā sirdsprātā. Tad, kad tu esi glāts, tu esi jau uz debesīm, esi tavs gars ir glāts, tavs gars piedzīmes no augšanas, bet vēseli jāatjauno, prāts ir jāatjauno. To es gribēju šodien pateikt, ka mums jāatjauno prāts. Katru dienu pie savu prātu jāstrādā, pie savam domam, jālas Bībele, katru dienu jālūdz, jālas Bībele. Tas bija arī viss, ko es gribēju pateikt šodien. Jā.